Re, viss ēters ir te! Līdzās Talsu novada uzrakstām latviešu valodā novada jaunās ceļa zīmes rotā arī tikpat liels uzraksts lībiešu valodā. Un tas ir tikai sākums. Plānots, ka vietvārdu nosaukumus lībiešu valodā tulkos vismaz 14 piekrastes ciemos. Šādu aktivitāti atbalsta arī Valsts valodas centrs. Plašāk stāsta Zandozola Balode. Šī ir pirmā ceļa zīme visā Latvijā, uz kuras pavisam likumīgi blakus Talsu novada nosaukumam latviešu valodā. Talsu novads rakstīts arī lībiešu valodā. Talsu novads varētu skanēt apmēram tā – Talsa Mogan. Pirmā, bet ne pēdējā oficiālā zīme. Tuvākajā laikā vietvārdu nosaukumus divās valodās plānots izvietot vismaz 14 ciemiem lībiešu krastā, kopumā nomainot 171 zīmi lībiešu tautas vēsturiski apdzīvotajā teritorijā. Gribētu cerēt, ka maisam gals ir vaļā, un mēs visā šajā teritorijā piekrastes mēs esam sapratuši, kā mēs to varam darīt un ka mēs to drīkstam darīt. Mēs runājam par lūkšiem tradicionāli 14 ciemiem lībiešu krastā, kas sākas Ovišos un beidzas Ģipkā, braucot pa jūras krastu. Bet mēs ceram, ka būs arī zīmes citur Latvijā, jo, kā mēs zinām, tad lībiešu vēsturiski ir dzīvojuši arī Vidzemē. Šo rīcību atbalsta arī Valsts valodas centrs rakstiskā atbildē norādot, ka… Ceļazīme izvietošana lībiešu un latviešu valodā lībiešu vēsturiskajā teritorijā lībiešu krastā neapdraud latviešu valodu. Tā saskan ar Latvijas Republikas Satversmes preambulu, kurā teikts, ka Latvijas identitāte Eiropas kultūra telpā kopš senlaikiem veido latviešu un lībiešu tradīcijas. Arī Valsts valodas likums paredz lībiešu valodas kā pirmiedzīvotāju valodas saglabāšanu, aizsardzību un attīstību. Mans vārds ir Gunta. Min nim um Gunta. Lībiešu institūta pētniece norāda, ka ceļazīmju maiņa ir ļoti priecīgs notikums lībiešiem, pie tā strādāts jau vairākus gadus. Gunta Kļava stāsta, lībiešu valodai ar latviešu valodu kopīgais ir vien tas, ka abas cieši līdzās pastāvējušas vairākus gadsimtus. Piemēram, vārdi vai, vajag, allaž, maksāt, sēne nākuši no lībiešu valodas, un tomēr lībiešu valoda skan pavisam citādāk nekā latviešu, un arī kopīgā tai ir krietni vairāk ar somu un igauņu valodu. Pēdējā tautskaitē piederību lībiešiem atzīmējuši 250 Latvijas iedzīvotāji, bet valodu teicami pārzina 20 līdz 30 runātāji. Piebildīšu, ka līdzīgas zīmes kā lībiešu krastā paredzēts izvietot arī Latgalē latgaliešu rakstu valodā. Zandozo Balode, Jevgeņija Kopīlo un Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.